Re, viss ēters ir te! Latvijā pagājušajā diennaktī reģistrēti 458 jauni COVID-19 gadījumi un slimības izplatības rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju jau otro dienu ir zem tūkstoša. Slimnīcās ārstēto koronavīrusa pacientu skaits aizvadītajā nedēļā arī noslīdēja zem 600 un tuvojoties vasarai un situācijai uzlabojoties, arī epidemioloģiskās drošības prasības kopš aprīļa ir lielā mērā atceltas. Kādas ir prognozes un COVID dinamika aizvadītajā nedēļā par to plašāk vita? Anstrate. Jau 10 dienas Latvijā vairumā publisko vietu un darba vietu vairs nav obligāti jāvalkā sejas aizsargu maskas. Tas attiecas arī uz lielveikaliem, izklaides un kultūrvietām. Spriest, kā tas varētu ietekmēt vīrusa izplatību sabiedrībā vēl pāragri, norāda slimību profilakses un kontrolas centrā. Laika posms no tā brīža, kad tika šie te ierobežojumi mazināti. Laiks brīdis vēl tik ļoti tāds tālējoši nav pagājis, bet jāņem vairāk arī, kā jau es minēju, ir diezgan liela sabiedrības daļa, kas ir pārslimojusi COVID-19. COVID infekcija joprojām cirkulē sabiedrībā un mēs varam ar viņu sastapties. Attiecīgi mums ir jāievēro roku higiēna, ir jāievēro tāpat publiskās vietās distancēšanās. Pagaidām augstākais saslimstības līmenis ir Latgalē. Šodien vislielākais tas ir Preiļu novadā un Daugavpils pilsētā. Kumulatīvais slimības izplatības rādītājs valstī kopumā gan turpina kristies un pašlaik tas ir noslīdējis līdz skaitlim 960. Arī citi covidu raksturojošie rādītāji samazinās. Mēs redzam, ka pēdējos divus mēnešus ir samazinājums no nedēļas uz nedēļu. Piemēram, dienā jaunatklāto pozitīvo gadījumu skaits šonedēļ, salīdzinot ar nedēļu iepriekš, sarucis par 47,4%, tātad gandrīz uz pusi. Un, lai gan pēc šīs nedēļas laikapstākļiem to vēl tik ļoti nejūt, ar katru dienu tuvāk nāk vasara, uz kuru ar cerībām raugās epidemiologi. Vasarā dažādas aktivitātes pārcelsies ārā, svaigā gaisā, pieaugušie dosies atvaļinājumos skolēni brīvlaikā. Tikmēr slimnīcās, lai gan tendence ir laba un noslodze samazinās, šodien, salīdzinot ar vakardienu, ir par 21 koronavīrusa pacientu vairāk. Kopā tie ir 574 COVID-19 pacienti, 42% no viņiem COVID ir pamatdiagnoze. Ja šo skaitli salīdzina vēl ar nedēļas sākumu, konkrēti pirmdienu, kad vienlaikus stacionāros atradās 777 pacienti, var teikt, ka kritums ir būtisks. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.